Lestens brāļu kapos pat labadnie ir apbedīti 1100 karavīri, kuri otrā pasaules kara laikā krituši latviešu leģiona rindās. To skaits arvien pieauga. Amatpersonas un daudzi piederīgie 16. Martā dodas tieši uz Lesteni godināt karavīru piemiņu. Stāst Maija Migla. Uzraksts pie vārtiem Mansaulīt norietēja tēvzemi sargājot, izsaka neizdzīvotās dzīves sāpes, zudošās cerības un sapņas, kas tūkstošiem latviešu puišu pārtrūk pašā jaunības plaukumā. Kareivis Ilmārs Reinvalds, krits 20 gadu vecumā, Kārls Vecerājs, Kristaps Griberis, arī dzīvību zaudējuši 20 gados, bet Edgars Mituls paspējis nodzīvot tikai 19 gadus, Gunārs Kronbergs 18. Šī ir nedzimušo bērnu kapsēta. Kad šiem bērniem, kad šiem puišiem vajadzēja radīt savas ģimenes, vajadzēja celt mājas ar laukus, nevis aiziet 18-19 gados mūžībā. Kapu uzraudz Gita zina stāstīt par katru apglabāto. Šeit guļ divas medmāsiņas, labestīgas un mīlētas. Viņām rīt būs visvairāk ziedu. Šeit pāri pretī, nu kādu pusotru kilometru, atrodas tie purvi, kur latviešu puiši stāvēja viens pret otru. Tāpēc arī šī vieta tika kā pārsvarā, tas bija galvenais arguments, lai šo vietu izvēlētos kā vietu, kur to kapu lauku ierīkot. Te kapos guļ 1100 karavīri, bet sienās iegravēta 18 tūkstoši kritušo vārdi. Joprojām karavīri šeit tiek vest no visas pasaules, lai pārabedītu. Nacionālie partizāni turējās līdz 56. Gadam, kad viņi saņēma gūstā un nošau vai izsūtīja drošai bojājai. Vienotā ansamblī ar Lestens brāļu kapiem ir Lestens baznīca. Vēl šodien tās fasādē redzams lādiņa atstātās pēdas. 40. Gados šeit salmos uz grīdas tik guldīti ievainotie. Bet vissmagākos postījums baznīca piedzīvoja padomju gados, kad šeit ierīkoja graudu kalti. Pēc atmodas draudz un pagasts sācis baznīcas atjaunošanu, tam saziedot 100 000 eiro. Šeit parasti ir tā, ka kaut kas notiek kapos, tad notiek arī baznīcā. Nu, un arī otrādi, jā, tad, kad ir dievkalpojumi, tad cilvēki arī, kas ir atbraukuši, dodas uz kapsētu. Šeit ansambls ir viens vienots ar to, ka karš šeit ir pārgājis, nu, pēc projektiem baznīcas ārpus nekad netiks restaurēta. Tā paliks kā piemineklis tam, kas te ir notiek. Lestenē domā, ka kritušos leģionārus pieminēt pie brīvības pieminekļa nav īstā vieta. Viņi atdus šeit. Vispār šeit būtu jānāk leģionāru pieminēt. Te ir tā īstā vieta un īstais laiks, kad par to runāt, domāt, atcerieties tie cilvēki, kur te nāk ar sirdi un nāk ar labām domām un nenāk neizrādīties, ne politiku attīstīt. Šajos kapos joprojām tiek guldīts arī mūžībā aizgājušo bijušo leģionāru urnas. Lielu rožu pušķi šeit tiekot vest tikai oficiālās reizēs. 16. Martam tuvojoties, tuvinieki paši ir izplaucējuši bērnu zariņus, kādu sniegpulstenīti, puķīt podiņā. Un tas ir skaistākais, ko viņi var dot saviem mīļajiem no tīras sirds, saka kapu uzraudze. Māja Migla, Jūras Rītiņš, Latvijas televīzija.